Atceros vienu tādu notikumu, kur es pirmoreiz piedzīvoju tādu svētā gara vadību izteiktu. Es tā kā biju kļuvis jauns kristietis un tā kā mācījos saprast, ko man darīt dzīvē, uz ko Dievs man ir aicinājis. Un Dievs vienā brīdī man tā kā pateica, brauc uz Bruknu, tur stāst savu liecību par to, kā Dievs tevi atbrīvoja no alkohola, kā Dievs tevi dziedināja un atjaunoja. Un es domāju, braukšu, bet naudas man nebija tajā laikā. Man bija līdz pašai autostai jāaiziet ar kājām. Un tajā brīdī, bet es to biju tā kā saņēmis tik ļoti spēcīgi, bet nevis tā kā svētā gara balss, bet liecība, ka man tur jābrauc. Un es aizgāju pie savas vecmāmas un saku, es braucu. Viņa saka, tu jocīgs, tev nav naudas, kur tu aizbrauks? Bruknu Bauskas rajonā tur, ja? Un kaut kā tā liecība, Dievs manā sirdī runāja, viņš saka, es aizēju uz autostu, stāvu rindā, viņš saka, stājies rindā, es stāvu rindā, paklaus, nāju bērnišķīgi, bet paklaus, stājos rindā, labi. Tur bija vēl iepriekš, ka mēs aizgājos paskatītos, cikos autobus iet, tad jāstājas rindā, gaida rindā. Tā rinda iet uz priekšu, domāju, vajadzēja garākā rindā, laikam iestāties. Ko es tur tajā, muļķīgi izskatās no tādas, kurš cilvēks nesaprot tādu svētā gara vadību. Un stāvu rinda iet uz priekšu. Un tagad vienā brīdī es jūtu, kāds man pasit pa plecu ar roku un saka, sveiks! Un es pagriežos apkārt, un tas ir mans draugs. Viņš saka, uz kurien tu brauc? Es saku, tur es braucu uz Bruknu, tur gribās liecību, kādu dot par to, kā Dievs man ir atbrīvojis. Viņš saka, ļoti labi, gribi es tev nopirkšu biļeti? Es saku, jā, es gribu, kad tu nopērci man biļeti. Viņš saka, gribi es tev nopirkšu ēdienu līdzi? Jā! un tā es tiku uz Bruknu, un man liekas, tā bija viena no tādām pirmajām tādām liecībām, kā es piedzīvoju to, ka svētais gars tiešām vada, un tādā, kad tu sāc staigāt ticībā, tur, kur tu jūti, ka racionāli prāts tam nepiekrīt, ja, kad saka, ko tu dari? Bet, kad tu vienkārši paļaujies uz Dievu, uzticies Dievam, Dievs, es daru, es paklausu tev, tu man saki, tad es daru. Un viņš nodrošina. Jā, un viņš nodrošina.